Cienījamie skatītāji, esiet sveicināti raidījumā Zinātne tūplānā. Šis ir raidījums, kurā aicinām studijā divus dažādus viesus un sarunājamies par kādu sabiedrībā aktuālu tēmu, kādu konkrētu pētījumu vai kādu konkrētu projektu. Laikā, kad tehnoloģiju piedāvājums pieaug aizvien straujāk un tās pielietojam gandrīz uz katra soļa, svarīgi ir apzināties, cik liela nozīme ir mūsu datu drošībai. Un kas ir jādara, lai šie dati nenonāktu nepareizajās rokās? Cik svarīgi ir mūsu katra individuālā kiberhigiēna un kāda ir kiberdrošības nozīme Latvijā kopumā? Šīs dienas raidījuma tēma – kiberdrošība un tās nozīmīgums mūsdienās. Studijā esam aicinājuši Rūtu Pirtu Drēmani, Rīgas Tehniskās universitātes docenti un pētnieci. Labdien, Rūta! Labdien! Un Gints Malkalnietis, kiberdrošības eksperts un CERT.LV pārstāvs. Labdien, Gint! Labdien! Sāksim varbūt no iedzīvotāju perspektīvas, skatoties, cik svarīgi mūsdienās ir rūpēties par saviem datiem digitālajā vidē. Man liekas, iedzīvotāji to vislabāk izjūt brīdī, kad viņi kaut ko pazaudē. Ja? Un tas, teiksim, varbūt gan ļoti nekaitīgi, teiksim, viņiem nav pieejams kaut kādas vecās bildes, viņu arhīvus vai, teiksim, Instagram profils, gan ļoti, ļoti sāpīgi brīdī, kad apstājās uzņēmums, kurā viņi strādā, tāpēc, kad ir noticis kiberuzbrukums, vai viņi ir zaudējuši daudz naudas no bankas konta vai ieguldot viņu kādā krāpnieciskā schēmā. Tāpēc ļoti svarīgi ir saprast, kā es varu aizsargāt šos savus digitālos instrumentus, kādus rīkus izmantot un izmantot tos pareizi. Un kas tad ir šie digitālie instrumenti, kā jūs sakat? Kas ir tie dati, ko mēs varam pazaudēt? Cik tālu ir tā robeža? Vai mūsdienās, man liekas, pazaudēt var ļoti daudz, un sliktākais ir tas, ka tie dati, protams, nav tādā vienā bankā, un šobrīd, man liekas, ļoti liela problēma pat ir identificēt, kur šie dati īsti glabājas, vai tas, pie kā viņi glabājas, glabā viņus pietiekami labi, un vai gadījumā, ja ir noticis kāds negadījums, teiksim, šo datu zādzību, vai jūs par to uzzinat, atbilstoši privātpersonu datu aizsardzības regulai, jums būtu par to jāuzzina, bet šeit ir jautājums, vai tie, kas tos datus glabā, pamana šo faktu. Jā. Un tas nav tā ļoti optimistiski, kad visi vienmēr visu pamana. Tāpēc, kad kibernoziegumi notiek pietiekami lēni, un tas laika rāmis, kurā mēs redzam pirmo kaut kādu negatīvo aktivitāti, pirmo iebrukumu, un pēc tam jau to, ko izjūt kaut kas, kā gala lietotājs, ja, tas var būt mēneši, tas var būt gadi no brīža, kad tiešām ir piekļūts kādai datorsistēmai līdz reālām darbībām. Un šeit ir svarīgi nepazaudēt šīs digitālās pēdas, ja, skatīties, kas notiek jūsu datorsistēmā, kas kur piekļūst, kas ir kur piekļuvis vēsturiski, ja, jo visbiežāk ir problēmas saprast, kas īsti nozagts. Un tās nav viegli atbildams jautājums, ja mēs neesam parūpējušies par rūpīgu šo auditācijas veikšanu un datu pareizu glabāšanu. Rūta, kādas saistības ar kiberdrošību ir jums? Ar kiberdrošības saistības man ir gan universitātē, kur pētām dažādus projektus. Viens no tiem ir arī, kā veicināt šīs sabiedrības kiberdrošības prasmes. Jo, gluži tāpatām, kā mēs mēdzam mazgāt rokas, ienākot no āras, sevišķi pandēmijā, gluži tāpatām cilvēkiem vajadzētu būt šeit tādai sapratnei, kad faktiski tā kiberhigiēna, tā roku mazgāšana digitālā vidē ir ļoti nozīmīga.
Un papildus, jā, universitātē arī nodarbojamies ar šo jauno speciālistu apmācību, tā kā, lai veicinātu kopā šo sabiedrības tādu kā apzināšanu un prasmi, cik tas ir nozīmīgi. Un konkrētāk, varbūt vairāk par projektu Advances, kur iesaistījusies arī Vidzemes augstskola, cik es zinu. Jā, tas ir projekts, ko mēs īstenojam kopā pārstāvji no, ja nemaldos, bija 5 valstis. Tātad vadošais partneris ir Viļņas universitāte, tad no Latvijas esam Rīgas Tehniskā universitāte un Vidzemes augstskola. Tad mums ir pārstāvi no Igaunijas, no Lihtenšteinas un no Norvēģijas. Un šis projekts patiesībā ir tāds kā unikāls savā veidā, jo viņš ir ļoti starpdisciplinārs. Attiecīgi tātad šajā projektā esam iesaistīti ne tikai inženierzinātņu un datorzinātņu speciālisti, bet mums arī ģenētiķi un mums arī psihologi. Un tā doma ir tāda, ka nepietiek tikai ar to, ka šie jaunie speciālisti tātad pārzina tādas tehniskās lietas, kā sargāt infrastruktūru, kā sargāt tīklu, kā nodrošināt pieejas pārvaldību, bet kad arī tādas psiholoģiskās lietas tiek nodrošināts. Nu, pieņemsim, ja noticis incidents, ka cilvēks nekrīt panikā, neskrien apkārt, neierunā neko skaļruņos, ka viņš zina, kā sevi nostīt savākt rokās un kā darboties arī ar tām psiholoģiskām lietām. Un faktiski mēs mēģinām integrēt šīs visas 3 lietas arī apmācību programmā. Tātad projektā mēs izstrādājam gan kopējo metodiku, gan rīkus, gan arī mācām dažādas mērķa grupas, gan pieaugušos, kas grib iegūt jaunas zināšanas, gan arī studentus, kas ir tāda lielākā mērķa grupa. Un attiecīgi, tad jā, faktiski integrējam psiholoģiskos aspektus, IT aspektus un ģenētikas aspektus. Un ģenētikas aspekti vairāk tiek skatīti, lai novērtētu, cik cilvēks nosacīt ir riskants, un lai saprastu, vai kaut kādā veidā šo visu var integrēt arī, pieņemsim, lai atlasītu kaut kādus speciālistus, kur ir vajadzīga ļoti augsta konfidencialitāte. Mums bija tā iespēja viesoties pie jums arī projekta sanāksmē un skatāmies nelielu video, ko mēs esam sagatavojuši. Nice to have colleagues in this project because I immediately used some statisticians from Norway to help me with statistical analysis on the data that we as a technical persons managed to do. So we recovered the passwords, then we also had all those birthdays of persons and genders, and then okay, how do we really analyze all that, because there were like 100,000 data points so the collaboration was already a bonus for us. We immediately got the persons to come in and just look into the data and say, oh look, it's evident that the age of males from 25 to 45 is completely different from all other age groups. Those are actually the strongest computer users. Funny to note that young men are actually underdeveloped until the age of 25. So, I mean, if you're a girl, don't marry anyone under 25, because apparently men become very sensible only at the age 25, and that's when they have the best passwords. and then the story goes worse, because with age you deteriorate and your password strength becomes worse and worse. Well, also funny enough, but no matter your age group, apparently men have 3 times better passwords than women, which is somewhat strange and unfortunate, but except for the women at age 20. Those were actually the best protected persons, and so if you're a guy at 25, your best match would be a girl at 20. Hacking happens through the weakest link always. I mean, why try to break the hardest fortress when you can just enter through a small open door on the side, right? And so those who say that we have nothing to lose, you always have. So there is someone else beside you who will lose a lot if you are breached. Even nowadays, you can just lose lots of money if, for example, someone else pretends to be you and takes out a big credit in your name.
So what do you need for that? You will probably need your personal code. It's been leaked. You will probably need your phone number. It's been leaked. Maybe some document. In this car sharing case, even your driver's license was leaked. So the hacker has everything. You can just go to any credit office and say, look, this is me. It's a very, very bad idea to have the same password for two systems, because if one of them systems gets breached, then you basically lose the other one immediately, and even faster than you can blink, because some systems are automated and they just wait for the new passwords to appear. They immediately check the same password everywhere if it fits. Since I'm in cybersecurity, of course I would say we should really consider that to be on the top priority, but we're coming to that. But I just heard on BBC there's some woman wrote a book about the biggest priority in the world, or the biggest problem in the world, and she said that currently now everyone understands that probably global warming is the biggest issue, but she says if we don't do anything, then cyber security will quickly go to the very top of our everyday problems. And I would agree with that, because as you can see, the number of breaches, hacks, and well, all those criminal activities in this virtual reality in the cyber world is constantly increasing, because it's a very profitable business. And it's currently still difficult to find the criminals who are doing all those breaches, difficult to prosecute. Formally, both Lithuania and Latvia, I think they are doing very well. If you look at those ratings of cybersecurity ratings of the world countries, I think last year Lithuania was sharing positions from 4 to 6 out of 120 or so countries, and that seems amazing. Like, how good are we already? But if you look at the evaluation criteria, it's mostly paper-based. So if you have documentation for this, if you have national security document for that, and if you have education in the university in cyber, then all those ticks are checked, and then you suddenly are high-rated. But the reality doesn't show that, because look at the number of breaches. I named just a few, but there were many more, and some of them are even actually, well, most of them, I think, the smaller ones remain hidden, because it's not very favorable to companies just to tell everyone, oh, we've been hacked, right? Because they will probably get a fine from the data protection authorities also, because they didn't protect the data according to this GDPR regulation and so on. Currently, the situation is not very favorable for companies to, well, let's say, announce that they've been breached and, okay, give us help of how to prevent the breaches in the future. So what it all boils down is that, again, everyone has to think about cybersecurity in a way, because it matters. Atgriežamies no sižeta studijā. Varbūt kādi īsi komentāri par redzēto. Paroles nevajag lietot atkārtoti tiešām. Un vispār es labāk pat teiktu, viņas, labas paroles daudz galvā neatcerēsieties. Izmantojiet kaut kādas speciālas programmas, izmantojiet speciālus paroļu glabāšanas rīkus, lai viņas nevajadzētu atcerēties galvā, jo tad jūs gribēsiet lietot viņas atkārtoti, atvasināt no vienas paroles otru un daudz citus nedrošus paņēmienus. Ir labākas veidi, kā to izdarīt. Par sieviešu vai vīrošu spēju šī ziņā gan es neko nevaru komentēt. Rūta, varbūt jūs kolēģis? Es domāju, ka arī sievietes pavisam noteikti māk taisīt drošas paroles, cevišķi mūsdienās, kad tā paroļu nozīmība tiek ļoti, ļoti daudz uzsvērta. Ka tas ir tāds pamats, kas jāmāk ikvienam.
Un vēl kāds komentārs par stāstīto par to, cik droši un cik viegli ir šos datus nozagt un pēc tam viņus izmantot. Tas jau tāds biznesa modelis, principā. Protams, dati vienmēr ir bizness, gan viņu legāla, gan nelegāla izmantošana. Un, cilvēki brīžiem arī tīri legāli paši nepadomā, uztic ļoti daudziem savus datus. Varbūt daudz vairāk nekā mums brīžiem būtu tā prātīgi. Bet cilvēki ir pieraduši, kad viņiem var kaut ko paprasīt un par tām sekām, ko no tā var iegūt, jau ļoti, ļoti maz kas domā. Un praktiski tur, kur es atveram kādu mājaslapu, vienmēr prasa tur apstiprināt un izlasīt, iepazīties ar noteikumiem, cik reāli liela daļa šos noteikumus atver un cik vēl lielāka daļa viņus izlasa. Un cik zina, ka tur ir poga, kad es nepiekrītu un es nedalīšos ar šiem datiem. Ļoti daudzos tādi ir. Jā, un tā doma jau ir tāda, ka darbībai jābūt aktīvai, ka tu piekrīti, bet neviens arī neizlasa, ka tu vari aktīvi nepiekrist. Kāda ir pieminētā kiberhigiēna? Kā jūs paskatoties uz Latviju teikt tiešām, ka mēs esam augšā 4. 6. vieta kopā ar Lietuvu, vai arī šī statistika ir tāda apšaubāma? Uzlabojumi ir. Bet viņi ir lēnām. Un, man liekas, ka uzlabojumi pamazām ir visā pasaulē, kad cilvēki to digitālo vidi savā darbībā sāk tomēr pieņemt un lēnām sāk mācīties ar viņu strādāt. Bet tas ir ļoti ilgs process. Un jauniešiem šobrīd ļoti daudz liekas, ka viņi ir tie, kas visu māk un visu var. Dažādus pētījumus tā ar viņiem parunājot precīzāk, viņu tā izpratne arī nevienmēr ļoti, ļoti dziļa, bet viņa ir labāka, protams, nekā no tādiem veciem cilvēkiem, kas tās tehnoloģijas nezina. Arī jums varbūt komentārs par Latviju kopumā un mūsu kiberhigiēnu? Es arī varētu piekrist kolēģiem, ka lēnām jau tā kā paliek, manuprāt, labāk. Ir ļoti daudz gan informatīvās kampaņas. Manuprāt, lapa Esi drošs ļoti labi arī parāda tādas pamatlietas. Bija arī ļoti daudz tādas informatīvās kampaņas no dažādām iestādēm, kā arī vispār tā kā, tiek daudz, kur arī presē runāts par to, ka tas ir tāds kā pamats. Līdz ar to tā informācija paliek tāda pieejamāka. Nav nepieciešams iet uz obligātas formālo izglītību vai kaut ko tādu. Visi jau runā arī tādā neformālā līmenī par to, ka ir jābūt drošam un jāsargā savi dati. Turpinot par kiberhigiēnu un par kiberdrošību mūsu Latvijas mērogā un iedzīvotājiem, mēs šo sarunu turpināsim pēc neliela brīža. Tiekamies! Cienījamies skatītāji, jūs esat atgriezušies raidījumā Zinātne toplānā, kur tēma šoreiz ir kiberdrošība un tās nozīmīgums mūsdienās. Studijā Rūta Pirta Dreimane, Rīgas Tehniskās universitātes docente un pētniece, un Gints Malkalnietis, kiberdrošības eksperts un CERT.LV pārstāvs. Iepriekš pieminējāt vairākas šīs lapas, Esi drošs un arī citas un CERT.LV. Kā mums ir ar šo lapu izstrādi, vai cilvēki zina, kur meklēt palīdzību? Man šķiet, ka tomēr diezgan maz ir latvisku resursu, kas tā rūpīgi varētu skaidrot kaut kādas datordrošības aspektus. Mūsu CERT.LV uzturētais Esi drošs ir viens no retajiem, ja, var šo to palasīt arī citos, tas pats kursors ar LV piemin kādas drošības jautājumus savu iekārtu aspektos, ja, bet latviski šādu resursu tiešām ir maz. Valsts policija ir iztulkojusi Eiropola materiālus, ja, tie ir pieejami un lietojami arī iedzīvotājiem, bet tas apjoms, kādā viņus atrod, ja, un kā viņi tiek pasniegti, tomēr vēl ar vienu tāds, manuprāt, nepietiekams, ja, kad cilvēki ļoti daudz
saka, es nezinu, es nedzirdēju, man ir pirmā dzirdēšana, un, teiksim, man kā speciālistam, kas šo tēmu ir runājis 7 gadus, nu, liekas, kur jūs dzīvojat, jā, kāpēc jūs par to neko nezināt. Kuram būtu tā atbildība vairāk par to, ka ir vēl tik daudz cilvēku, kas to nekad nezina? Man liekas, ka nu, vieniem ir tiem, kam ir pienākums vai mūsu gadījumā mums pienākums ar likumu, ja nu šo te skaidro stāstīt, ja tas ir viens, kā cik mēs varam pastāstīt. Un otrs ir vēlēšanās dzirdēt, un šīs tehniskās un drošības lietas, viņas nav tādas ļoti interesantas. Jā. Ļoti daudziem arī tā, nu, teiksim, tehnoloģijas tur pamatā, viņiem šķiet, ka tas ir kaut kas blakus, kas uz viņiem absolūti neattiecas. Piemēram, man ir novecojis Smart TV, ko es kaut kā esmu pieslēdzis internetam. Man jau nekas nevar notikt, jā. Vai man, teiksim, satelīta uztvērējs, kurā ir standarta parole, kuru uzzinot var piekļūt viņam un pēc tam veikt paroļu minēšanas uzbrukumus citiem. Cilvēkiem arī šķiet, man ir satelīta uztvērējs, bet tas, kad man ir novecojusi iekārta ar Linux operētāju sistēmu pietiekami jaudīga, ar kura kaut ko var izdarīt, nu, tas tādā melnajā kastītē viņiem nav saskatāms. Kā jums varbūt komentārs par Latviju kopumā? Es tikai gribētu nedaudz oponēt kolēģiem. Man liekas, ka tomēr pēdējos gados tā informācija salīdzinot ar laiku pirms tomēr ir diezgan vairāk pieejama cilvēkiem. Jā, varbūt tieši latviešu valodā tā resursu nav tik daudz, bet mūsdienu jaunieši jau ļoti labi pazina citas valodas. Tā paša angļu valoda, un angļu valodā tiešām ir gan blogi, gan dažādi YouTube kanāli, gan dažādi raksti. Un tajā pašā latviešu presē es pat esmu ievērojis, ka reizēm ir tādi atgadījumu stāsti, kas ir noticis, kas ir nozagts, kas arī nedaudz liek cilvēkiem varbūt piedomāt pie savu datu drošības. Jā, tas ir tiešām, tie stāsti ir, bet man ir arī pašām nākās runāt ar tiem cietušajiem, ja, kas nonāk tādā presē ar saviem nozagtajiem 20 000 un kaut kādām citām summām. Un šie cilvēki vēl ar vienu saka, ka nē, viņi nav dzirdējuši. Droši vien ir ļoti dažādas varbūt tās informācijas vides, kurās uzturās jauniešis, tādēļ ceru uz viņiem, kad teiksim, viņi būs mazāk pakļauti šādiem riskiem, ja, un uz to, kur uzturās varbūt jūsu vecmāmiņa. Un ja jūs viņu nemācīsiet, ja, tad kā minimums sarunājat, kad, ja viņa vēlās pirkt bitkoinus vai ko tādu, parunās ar jums, lai nav tā, ka viņa nopērk bitkoinus kibernoziedzniekiem. Ja jūs to sakat, tad droši vien ir tādi gadījumi bijuši. Jā, ir bijuši. Runājot un turpinot par kiberdrošību un pētniecību un par šo kombināciju, kā tas iet kopā Latvijā šobrīd? Rūt, jums vārds. Jā, vispār Eiropā man liekas, ka kiberdrošība ir tāda kā viena no strateģiskām jomām, ko arī Eiropas komisija dažādos savos dokumentos ir norādījusi, kad pēc būtības tas mērķis ir attīstīt šo jomu, īstenojot gan informācijas kampaņas, gan apmācības, gan arī, protams, pētniecības un izstrādes projektus. Un pašlaik Latvijā ir, manuprāt, diezgan daudz dažādu projektu šajā jomā. Protams, salīdzinot ar kaut kādām lielajām valstīm, varbūt tik redzami mēs neesam, bet, skatoties, pieņemsim, no mūsu Rīgas Tehniskās universitātes pieredzes pēdējo gadu laikā, mēs esam īstenojuši vairākus pētījumus tieši par kiberdrošību. Piemēram, pagājušajā gadā mēs realizējām vienu projektu, kas saucās ARTS, un šajā projektā mēs veidojam digitālo dvīni, kas palīdz uzņēmumiem digitāli izveidot savu visu uzņēmumu tādu kā arhitektūru un simulēt dažādu veidu uzbrukumus, lai labāk saprastu, kā nodrošināt nepārtrauktību un kā rīkoties šajās krīzes situācijās. Vai jums arī sanāk konsultēties ar augstskolām un zinātnisko personālu tieši par kaut kādiem kiberdrošības attīstības virzieniem? Mums arī pašiem ir pētnieki, gan CERT.LV, kas šo to pēta. Mums ir arī sava industriālo drošības sistēma, teiksim, laboratorija un
daži citi virzieni, kurā mēs ikdienā darbojamies, un arī sava, teiksim, tā tīri tehniskā un programmēšanas kapacitāte, ar ko mēs izmantojam savu darbību veikšanā. Jā. Bet, protams, mēs arī sadarbojamies ar citiem pētniekiem un institūtā, teiksim, mums Matemātikas institūtā arī citas laboratorijas, par ko mēs sadarbojamies noteiktu virzienu attīstībā, kurā varbūt viņiem ir lielākas iestrādes nekā mums. Jā. Tāpēc pētījumi notiek, viņiem, teiksim, tā ir vispārēja interese. Jā. Eiropas Savienībā es domāju, ka šobrīd tas līmenis un sapratne par to, ka šīs lietas ir jāvirza, jāattīsta un jāpēta, ir pietiekami augsts. Jā. Cik ātri tas viss notiksies, kamēr mēs nonāksim līdz tādiem ļoti labiem rezultātiem, ja tas, diemžēl, viss nenotiek tā uz klikšķi, ja tas tomēr ir darbs. Pieminētā Eiropas Savienība mums droši vien ir saistās arī ar 2016. gadu un GDPR, datu aizsardzības regulu. Kā ir pagājuši jau gadi 4, 5? Kā mums ir palīdzējis šis laiks un cik ļoti mēs esam progresējuši tieši kiberdrošības jomā saistībā ar datu aizsardzības regulu? Ļoti daudz uzņēmumu dabūja pārkārtot savu sistēmu, lai tiešām saprastu, kur šie dati nonāk, kas viņus apstrādā, cik ilgi viņi viņus glabāja. Šī ziņā tas ir pozitīvais moments. Citas plaknes uz to skatoties ir, piemēram, grūtāk atrast šobrīd IP adrešu īpašniekus, tāpēc, ka šī informācija vairumā gadījumu ir slēpta. Tas īsti nav traucējis arī, teiksim, slēpt kibernoziedzniekiem savus pēdus arī pirms tam, jo dažādi anonimizācijas servisi un galu galā viņi māk izmantot arī nozaktus identitātes datus, lai nestrādātu pašie saviem, bet ir lietas, kur tas palīdz procesu sakārtošanā, ir lietas, kur tas to nedaudz bremzē, bet nav tā, ka tas būtu kaut kāds tāds ļoti traucējošs faktors, jo tomēr ir skaidrs, ka mēs runājam par reāliem noziegumiem, tur ir jau citi šie aspekti, ir likumdošana, kas paredz šo datu apstrādi, un tas ļoti netraucē. Bet no padomāšanas viedokļa, lai zinātu, kas ir kur, es domāju, ka daudziem uzņēmumiem varbūt bija atklājums, cik vecus, teiksim, vakupus ar kādiem apjomiem, viņi glabā, un kur tas varbūt palicis, varbūt viņi saprata, kad kāds var to viņu visu firmas informāciju aiznest mājās kādā mazā kastītē. Ja. Bet cilvēki, kas spēj atsekot, saprast šie datu aizsardzības pārziņi, viņiem ir principā uzlikts ļoti liels darbs, manuprāt, kad viņiem ir jāveido šī procedūra, jāpārbauda, kā viņi darbojas, un jāizsako līdzi, kas ar šiem datiem notiek, un par to vēl jāatbild. Bet nevajag baidīties, teiksim, no Datu valsts inspekcijas, kā iestādes, kuras tagad visus sodīs. Reāli tomēr viņu pamat lieta ir mācīt, pareizi strādāt uzņēmumus. Ja jūs savus datus, jums šķiet, ka kaut kas ir nozagts, sazinieties ar Datu valsts inspekciju. Nebūs tā, ka jūs sodīs uzreiz par to, ka jūs kaut ko esat pazaudējuši. Galvenais ir izpildīt tās likuma prasības, paziņot un konsultēties, ko darīt tālāk, kā šo situāciju risināt. Tāpat tās arī ar mums kā CERTU varat sazināties, lai saprastu, kā jūs varat saglabāt kaut kādus pierādījumus. Kāpēc jau bija minētā panika, kāpēc nevajag ļauties panikai, nevajag ļauties tam, kad mēs tagad visu pārinstalēsim, visu izdzēsīsim, jo tad tiešām būs grūti saprast vairs, kas bija, kas notika un kur tas viss aizgāja. Par šo starptautisko sadarbību turpinot arī jūsu projektā, tomēr ir vairāk starptautiskie partneri un droši vien katrai valstī ir sava pieredze un savi uzskati. Kāda ir šī sanākšana kopā un vai varat vienoties un par ko jūs vienojaties šādos projektos un pētījumos?
Patiesībā tas tieši ļoti interesanti, ka partneri pirmkārt no dažādām valstīm, un otrkārt, ka katram arī tā savu pētniecības joma. Jo tieši saliekot tādus savādākus skatījumus, viedokļus kopā, tad arī var pastīties, kā tas viss izstāsta tādā, kā izstāstā lielā bilde. Un kopā, teiksim tā, mums ir diezgan daudz dažādu viedokļu, ir nedaudz savādāki skatījumi, kas būtu tas galvenais, pieņemsim tajās pašās kiberdrošības mācību programmās, uz ko būtu jāfokusējas, vai integrēt psiholoģiskos aspektus kā tēmas, vai likt meta atpazīšanu kā kaut kādus atsevišķus elementus. Līdz ar to tās diskusijas ir diezgan daudz, bet es domāju, ka tas tieši palīdz, kā jūs minēju, paskatīties uz to kopainu, saprast, kā tad labāk bīdīties uz priekšu. Par kiberhigiēnu runājot, tad mūsu Lietuvas kolēģis ieteica vesels 3 lietas, ko cilvēks var darīt, lai uzlabotu savu kiberhigiēnu, un mums ir sagatavots arī video. Skatāmies! Life teaches you that you have to really keep up with that, and so I think that if you don't learn now about a good cyber hygiene, then life will punish you in a very bad way eventually. And it's not too difficult to keep up with good hygiene. There are, in my opinion, there are just 3 simple rules that everyone has to know. One is use password managers, and just to name a few, like LastPass, KeePass, there are things, just Google that, it's easy, and you just use that little program with one very huge password that you have to remember. And then that program remembers all the other passwords for every system, all the random numbers and all that. The most important passwords I remember. So like for Google, I remember, I don't store it anywhere. Plus also this is advanced level maybe for everyone, but it will probably a natural thing for everyone in a couple of years is use 2-factor of authentication, meaning for Google, I not just use the password, but I also use my phone with some PIN code that Google asks me every time when I try to log in. And that is like thousands and thousands times more secure. But that was so one thing, password managers and unique passwords for every system. Then the second thing would be backups. It's a very also simple thing to do, but if I ask people around, like if I ask you, like, when was the last time you made a copy of all your important data? Okay, that's not the best answer I expected. Maybe I thought you would say last year or something. But well, I do that every day because I have a system set up. Maybe not everyone can set up systems for themselves that easy, but at least once a month you can make a calendar ticker for yourself that okay, today is the day to clean my house, and maybe today is the day just to attach the simple USB external drive and just copy everything from my disk into it and then store it again under my bed. And that will be 1,000 times better than 0, right? Not 1,000, it's an infinite number of times better than 0, but it's still better than nothing because you have to really consider that it can happen any day. Not just electricity breaks down on internet, but someone just erases all your data, and what then? So if you think that it's important, maybe once a month, maybe once a week, or in some cases once a day, it's a good idea to just store everything into a second location. There's a third one, which I say helps a lot, just to prevent yourself from all those scams that happen more and more. Like someone, for example, you know those whaling companies, so-called whaling, when you try to catch a whale, a big fish. So someone writes an SMS or an email to an accountant, for example. Look, I'm a director, company director, I'm now on a flight, I cannot answer your calls, but you must transfer $100,000 to someone else right now because business is in danger. And so the accountant transfers the money. So it can also happen on a smaller personal level, like okay, I'm your wife and you just transfer me 100 to my
friend, transfer 100 euros quick to my friend because she needs something. So the answer to that would be second channel. There's such a thing. If someone calls you, you can always use WhatsApp or Facebook, whatever application to contact that person via another way, via another channel, and ask them, are you sure? Like, do you really need that? And if they say you, what are you talking about? Then you know that it was a scam and you have to ignore the first message in the first place. So emails are, of course, the best thing to reply to via a phone call. Like if someone sends you an email, do that quick and this, so you can always call the guy and say, are you sure you want this, and is it really you, and so on. So back to the business, unique passwords with password managers, backups and second channel for communication, and then you're basically cleaning your teeth in the cyber world. Atgriežamies no sižeta studijā. Varbūt uzreiz komentāri vai vēl papildus ieteikumi jau minētajiem. Ieteikumi bija ļoti labi. Teiksim, bija minēts arī noglabāt savus datus ārējā, teiksim, diskā, un atvienot šo disku, kas ir ļoti svarīgs moments, tāpēc, ka ļoti daudz no, teiksim, tā sauktajām rezerves kopijām cilvēki veido tiešām uz šī ārējā diska. Viņi pat varbūt tur to nedēļu kaut ko nokopē, bet neatvieno šo disku nost. Un tas ir ļoti labs guvums tiem uzbrucējiem, kas izmanto šifrējošos datorvīrusus. Viņi pieslēdzās, nošifrē vienkārši visus diskus, kas pievieno datoram. Un ja jūs viņu esat atvienojusi nost, nolikuši atvilknē vai seifā vēl labāk, tad šāda situācija nenotiks un jums tiešām būs šī rezerve kopija. Ja viņš ir pievienots šim pašam datoram, viņa pasargās tikai pret to, kad fiziski tas viens disks tiks, teiksim, sabojāts, un šie dati pazudīs. Bet viņa nepasargās pret uzbrukumiem. Atvienota kopija, ko nevar no tā paša datora ietekmēt, ir daudz, daudz prātīgāk. Būtu jums arī vēl papildus ieteikumi kiberhigienas uzlabošanai? Viens papildus ieteikums noteikti būtu neklikšķināt uz visu, kas pagadās. Padomāt, vai e-pastā nav kaut kas aizdomīgs, kas neliekas tā kā atbilstoši patiesībai. Otrs ieteikums noteikti padomāt arī par fizisko drošību. Nelasīt konfidenciālus dokumentus vilcienā vai taksī, dažādas tādas lietas, ko cilvēki arī reizēm mēdz grēkot. Minētā trešā lieta, šie telefonu krāpnieki tika pieminēti, kas, manuprāt, pēdējā gada laikā vai pat vairāk jau ir ārkārtīgi aktuāla lieta Latvijā. Ko darīt un ko jūs darat, lai šādas situācijas risinātu un vēl vairāk, lai viņas novērstu jau preventīvi? Principā ir pašiem jāsaprot ļoti vienkārši, ka, ja kāds kaut ko piedāvā, pavelti, tad pirmkārt ir tas ļoti aizdomīgs piedāvājums, ja jums sola 1000% peļņu gadā, tādas lietas realitātē nenotiek. Un, ja arī kāds izliekās par to, ka viņš ir no bankas, ir sevišķi interesanti, ja, teiksim, šie krāpnieki mēdz izdomāt visādas neeksistējošas bankas, un tādas nereālas iestādes. Vienkārši sakāt, ka, ja jūs vēlaties, mēs varam sazināties citādi, vai es jums piezvanīšu, vai jūs atnāksiet pie manis un izrunāsim šo sāpīgo jautājumu par kaut kādiem zudušiem līdzekļiem vai kaut ko tādu. Un arī šie te zvani vai e-pasti no jūsu it kā priekšnieka ar lūgumu kaut ko pārskaitīt, būtu jāsaprot, ka digitālā vidē ir pāris tādas metodes, kā apliecināt savu identitāti. Viens no tiem, teiksim, būtu digitālais paraksts. Vienojamies uzņēmumā e-pastus ar kaut kādu naudas plūsmu un kaut kādu viņas virzību mēs apstiprinām ar savu digitālo parakstu. Es, Jānis Bērziņš, esmu parakstījis šo pieprasījumu grāmatvedē pārskaitīt naudu.
Pārējos mēs varam varbūt neparakstīt, bet šādus te būtiskus parakstīsim. Un vienkārši nebūs digitālā paraksta, grāmatvedis neko nedarīs. Jo nevar paļauties uz to, ka grāmatvede vienmēr pamanīs, krāpnieku iemīļotos trikus, piemēram, vietām samainītus N un M burtus, vai I burta vietā iekļautu L burtu kaut kādu krāpnieciskā domēna izveidē. Ir tiešām tādi speciālisti, kas pamana, liels paldies viņiem par to. Mums arī ir tādas atsūtītas, kā piemēri, kad redz mūs mēģināja apklāt, mēs tomēr pamanījām. Bet ir daudz, kas nepamana. Nevajag visu nogrūst uz tiem, lai viņi vienmēr visu pamana. Izmantojam tās metodas, kas ir digitālais paraksts. Mūsu e-paraksts ir katram pieejams, nav dārgs un vienkārši vajag to visu lietot. Sarunu turpināsim pēc neliela brīža, dodamies reklāmas pauzē. Cienījamie skatītāji, atgriežamies raidījumā Zinātne tūplānā, kur tēma šoreiz ir kiberdrošība un tās nozīmīgums mūsdienās. Studijā Gints Malkalnietis, kiberdrošības eksperts un CERT-LV pārstāvis, un Rūta Pirta-Dreimane, Rīgas Tehniskās universitātes docente un pētniece. Par minēto psiholoģisko faktoru varbūt būtu interesanti parunāt vēl vairāk, Rūta. Jā. Faktiski tas, ko mēs pētam šajā Advances projektā, kā jau es minēju, mēs mēģinām integrēt mācībās, tieši mācību programmās, ne tikai tos IT tādas tehniskās lietas, bet arī psiholoģiskās lietas, jo arvien vairāk parādās tas, ka ja tās tādas kā tehniskās zināšanas cilvēkiem, apmācītiem ir, tad reizē viņi nav tik noturīgi tādās dažādās situācijās. Un faktiski mēs arī apskatījām, kas tad varētu būt tādas kā galvenās īpašības, un arī prasmes un attieksmes, kas tad šiem speciālistiem būtu jāzina. Un faktiski, tad viens no tiem bija tā pati kritiskā domāšana. Tā kā faktiski speciālistiem jāmāk ne tikai saprast, ka kaut kur ir apdraudējums, ka kaut kur ir ievainojamība, bet arī izvērtēt dažādus aspektus, apskatīties dažādus pieņēmumus. Līdz ar to tā ir varbūt tāda lieta, ko netik ļoti integrē visos šajos mācību priekšmetos. Un papildus arī, protams, daudz diezgan citas lietas, kas jāzina arī no psiholoģiskās puses. Būtu arī jums komentārs tieši par psiholoģisko? Jā, tiešām, šīs dažādie reālā uzbrukumi, kas tiek izmantoti, lai veiktu kaut kādas kaitīgas darbības, viņi ļoti strādā uz to, ka tehnoloģijas mainās, bet veidi, kā cilvēki pieņem lēmumus un kādi ir tie mehānismi, ar ko var iedarboties, lai viņi tos lēmumus pieņemtu sasteigti, nepārdomāti un uzbrucējiem vēlamajā virzienā, viņi jau ir atklāti simtiem gadu. Jā, tas ir vecie, kaut kādi kāršu triki, vecie, ķēdes vēstuļu triki, ieguldījumi un tā tālāk. Tas viss vēl ar vienu strādā, tāpēc, ka cilvēku tā domāšana, viņa nedomā, viņa tā kā datori, viņi domā tomēr tā kā cilvēki. Un to jau ir krāpnieki atstrādājuši jau gadiem. Ja? Un cilvēkiem vienkārši ir jāsaprot, ka šī digitālā vide ir tas pats medijs, no kura pret viņiem var būt vērsta šie paši vecie paņēmieni, tikai citā kontekstā, ja tās pašas, piemēram, pasteidzināšanas, lai viņi nepiedomātu par to, vai viņiem tādu lēmumu ir jāpieņem. Ja? Vēlēšanās, gūt kaut kādu atzinību, vai, bailes no soda, ja viņš neaizsūtīs šo naudu šodien, tad priekšnieks viņam izteiks rājienu, jo tiks norauts kaut kāds daudzu miljonu darījums. Ja? Tie visi triki ir,
un viņi darbojas. Un tiešām ir ļoti svarīgi, lai tie cilvēki, kas strādā drošības jomā ar saviem darbiniekiem, ja, vai arī paši darbinieki, ja, padomātu, kurā brīdī pret mani mēģināja paspēlēt šādu uzbrukumu. To, ja jūs zinat, ko apmēram gaidīt, ja, nav grūti pamanīt, bet tas ir jāsako līdzi, jo tas var būt jebkurā brīdī. Gan negaidīts zvans brīdī, kad jūs nevarat parunāt, ja tas ļoti bieži uzbrukumi sekmīgie notiek, tad, kad jums nav laika, jūs esat pie mašīnas stūres vai, teiksim, jūs esat kaut kādā konferencē un piepeši ienāk kaut kāda ziņa, jūs atbildat, vai, teiksim, priekšnieks apstiprina maksājumu tā pa diagonāli paskatoties, kaut kāds līdzīgs saņēmējs bija, tad jau būs pareizais. Ja. Īstenībā tur atšķirās, teiksim, banka un firmas nosaukums par 2 burtiem, ja, un aiziet kādi 100 000. Un ko tie preventīvi var darīt, lai no šādām situācijām izvairītos? Nesteigties. Vienkārši saprast, kad pauze brīžiem ir labākais risinājums. Parunājiet ar kolēģi, nepieņemat sasteigtus lēmumus viens. Ja? Varbūt viņš ir jau šodien situācijā kaut kad bijis, ja? Varbūt viņš zina kaut ko labāku. Ja? Nevajag vienam visu uzreiz censties izrisināt, ja? Nepakonsultējoties, jo ļoti bieži ir tās varbūt bailes, kad tu esi, piemēram, kaut kādu sistēmu sabojājis vai kaut ko, un es tādu fiksi salabošu, pa kluso neviens nepamanīs. Ja, un tad pēc tam izrādās, ka salabot varbūt nav izdevies, bet toties tāpat laikā ir izdevies nograut kaut ko citu. Rūta, varbūt atpakaļ pie Advances projekta. Kas ir tas, ko jūs gribat panākt, jau skatoties tuvākā nākotnē ar šo projektu? Pavisam tuvākajā nākotnē mums ir plānotas pirmās apmācības, kur tad mēs integrējam arī šos psiholoģiskos aspektus. Pirmā apmācība patiesībā ir plānota pēc laikam 2 nedēļām, kas būs pieaugušo tālāk izglītībai un speciāli tieši vairāk tendēt uz dāmām. Kā jau mēs dzirdējām no kolēģi, tātad statistika rāda, ka sievietēm varbūt ar paroļu izveidi dažās valstīs neiet tik labi. Līdz ar to tā pirmā grupa mums būs tieši sievietes, tātad, kas vēlās uzsākt savu karjeru šajā jomā. Un tad arī rudenī mēs plānojam nākamās apmācības, un faktiski tā doma ir tāda, ka mēs integrējam psiholoģijas aspektus, mēs veidojam dažādus uzdevumus, kas cilvēkam palīdz arī kā kolēģis teica, padomāt, apstāties, saprast, pielietot kritisko domāšanu, padomāt, kā veicināt pašefektivitāti un dažādas tādas lietas. Līdz ar to faktiski sākam jau darboties, un paralēli tad mums tiek veidot arī dažādi rīki. Un tad pēc tam arī, protams, novērtēsim to visu, vai ir sanācis tas gaidāmais rezultāts attiecīgi, vai tās spējas pieņemt lēmumus dažādās situācijās cilvēkiem ir labākas. Runājot par kiberdrošības attīstību Latvijā un tuvākajā nākotnē, varbūt arī kāds komentārs, vai tā ir mums top prioritāte šobrīd? Protams, šī sfēra tiek atzīta arī no valsts puses kā gana nozīmīga, ja, un arī šī jomā, protams, tiek ieguldīti gan līdzekļu attīstībā, gan arī līdzekļi, lai saprastu, kas mums īsti ir vajadzīgs, ja, un kā mēs varam šo visu kibervidi, kurā darbojas valsts iestādes, padarīt drošāku un labāku ilgtermiņā. Bet jebkura centralizēta darbība, ja viņa kaut kad nonāk līdz katram individuāli, ja, un vienkārši jums ir arī jāsako līdzi, kas ikdienā, ko jūs pats darat, ja, un tad arī visiem kopā izdosies to drošības līmeni celt. Ja, nevajag gaidīt, ka tikai no ārpuses kāds kaut ko visu izdarīs, ja, un tad jums būs jauna, skaista dzīve. Jāsako pašam līdzi un jātīst arī sevi. Šāds optimistisks nots, es teikšu jums paldies par viesošanos studijā un atgādināšu skatītājiem, ka pie mums bija Gins Malkalnietis, kiberdrošības eksperts un CERT.LV pārstāvis.
un Rūta Pirta-Dreimana, Rīgas Tehniskās universitātes docente un pētniece un projekta Advances dalībniece. Cienījamies skatītāji, paldies jums par skatīšanos un tiekamies pēc nedēļas!